Saimnieku pamesti kaķi, daudz dzīvokļu namu pagrabos atrasti kaķēni, mežonīgi raksturi un slimības. Tā ir ikdiena biedrības Madonas dzīvnieku draugi brīvprātīgajiem, kuri uzņēmušies rūpes par klaiņojošajiem ielas kaķiem, jo patversmetiem Madonā aizvien nav izveidota. Cik kura var, tik kaķus paņem uz mājām, turpat ārstējam, vedam pašas pie vetārsta, vedam atpakaļ, kamēr jau tie kaķi ir veseli, izārstēti, kamēr vetārs dod zaļo gaismu, jā, tagad. Viņš ir gatavs doties jaunajām mājām, tā mēs meklējam mājas. Tas ir caurējas, tie ir parazīti ļoti daudz, tie ir vīrusi ļoti dažādi. Tās, diemžēl, arī ir eitanāzijas un nāves uz rokām. Bija solīts 18. Gadā izveidot šo patversmi, kaķiem nenotika. Atkārtoti vērsāmies 20. Gada, tas ir pagājušā gada, rudens pusē, pieminot to, ka nu, līdz šim tātad visus šos gadus gaidot, tā kā cerot, ka nu, kaut kur pie horizonta ir šī patversme kaķiem, mēs turpinājām darboties. Nu, esam iedevuši to savu mazo pirkstiņu, roka ir nokosta ne tikai plauksta, bet jau līdz plecam. Nu, vienkārši saprotot, nu, mēs izdaram, it kā nečīkstam līdz šim. Bet visam jau ir robežas, saņēmām atbildē, kad nav tomēr paredzēts izveidot šīs kaķu vietas. Arī turpmāk kaķu problēmas risināšanā noteicošā loma būs jūsu biedrībai. Kā lūdzu? Mums nav patversmes, mums nav telpu, mums nav aprīkojuma, mums nav transporta, mums nav apmaksāta darbinieka. Nu, vienmēr sakot, nekā nav, ir tikai savs kaut kāds entuziasms. Pašvaldība konkrētajai biedrībai piešķīrusi 25 kvadrātmetrus lielas telpas, kā arī vienojoties ar privāto patversmi, tajā izveidota neliela karantīnas telpa traumētiem kaķiem. Taču pamatojoties uz pandēmiju, ieeja filmēšanas grupai no patversmes īpašnieka puses tiek liegta. Pašvaldība pilda likumu, pašvaldība ir izveidojusi šo dzīvnieku patversmi, kas ir suņiem, un pašvaldība pilda savu šo funkciju, kas nosaka, ka šos dzīvniekus, kas ir slimi, viņi jāuztur tanī patversme un suņi, kas ir bīstami apkārtējiem cilvēkiem. Madonas pilsētā jau 10 gadus mēs veicam šo kaķu sterilizāciju, kastrāciju, un likums arī to nosaka, ka, ja kaķis ir sterilizēts un izkastrēts, viņš vairs neskaitās kā klaiņojušs bezsaimnieka dzīvnieks. Lai arī pašvaldība skaidro, ka visas likuma normas tiek ievērotas, un bezsaimnieka palikušajiem suņiem un kaķiem gadā kopsumā tiek tērēti 10 000 eiro, realitāte pēc dzīvnieku draugu domām ir skarba. Tā bija vasara, laikam pirms 2 gadi, es nemaldos. Pilns šeit, pilni dzīvokļi, viss ir pilns. Stop, meitenes, neņemam vairāk nevienu, jo nav kur likt. Un ir zvans no meža un atraduši kaķēnu, bet man nav vietas. Bet es pateikšu, nē, viņš tik paliks tur mežā un viņu vai nu apēdīs, vai nu kaut kas viņam uzbruks, protams. Nu, katrā ziņā viņš būs miris. Tad es pasaku, jā, un jāatved un ielikt tur, kur man nav vietas, vēl vienu kaķi pa virsu visiem. Mūsu pagaidu mājas mēs principā varam uzņemt tikai kaķēnus, jo mums pašiem visiem ir savi māju dzīvnieki. Un te sākas runa par raksturiem. Man šobrīd ir pagaidu kaķene ar saviem 3 piedzemdētajiem kaķēniem. 2,5 mēneši viņai ir jāizbaro šis laiks. Man viņa ir jātur nu, tā kā nosprostota istabā, jo savādāk viņa vienkārši koži nost manējos. Un te sākas šī problēma, ka pieaugušajiem kaķiem nu, vispār šobrīd praktiski bez izredzēm visā novada teritorijā. Jā, ziemas periodā ir problemātika, bet noteikti šī jaunā kaķu māja, kas tiek plānota, atrisinās šo problēmu. Un arī līdz ar to mēs esam plānojuši šo visu pasākumu nodot biedrībai darboties ar pašvaldības līdzfinansējumu, kur pašvaldība samaksāt gan komunālos izdevumus par šīs kaķu mājas un suņu patversmes uzturēšanu, gan viena štata vieta. Liela problēma esot arī vairāku pagastu pārvalžu vadītāji, kuri neuzskatot par savu pienākumu iesaistīties klaiņojošo kaķu problēmas risināšanā, lai gan to paredz Madonas novada pašvaldības saistošie noteikumi. Pēdējais akūtais gadījums bijis Bērzaunes pagastā, kaķēnus atrodot daudz dzīvokļu nama loģijā. Kopsumā savācām 12 kaķēnus, 3 barojošas mammas un vienu kaķeni, kurai bija aizdomas, ka nu, viņa vai nu ir jau nu, atkal grūsna, vai arī tikko dzemdējusi. Kāpēc ir pagastam jāuzņemās atbildība par konkrētas apsaimniekotas mājas kaķiem? Pēc likuma par klaiņojošiem kaķiem pašvaldībai vai pagastam? Kurš ir pateicis, ka viņš ir klaiņojošs? Kurš man ir iedevis kādu klaiņojošu kaķi? Man neviena kaķa nav. Ja uz ielas būtu, tad viss kārtībā, tad pagasts ir gatavs palīdzēt. Protams, ja teiksim, un tas arī ir darīts, bet šeit tie kaķi nerodās nezinu kurien, kas viņus baro. Tas, ka baro, tas likumdošanā nav aizliegts, un tas nenozīmē, ka tas ir uzreiz saimnieks, tas, kurš baro. Es tīri pēc likumiem. Un kāpēc jūs gribat pierakstīt man šos kaķus? Ko līdz ienāk pirmais signāls no cilvēkiem, ka nu, te ir pieklīdis kaķis,
nu, nezīlēt, nezinu, tur necensties pierādīt, ka viņš ir uzkāpis uz tava balkona, tātad tas ir tavs kaķis. Kādā, nu, kā cilvēks var aizliegt ielas kaķim uzkāpt uz viņa balkona, kurš ir vaļais pirmajā stāvā? Nesot mierā ar esošo situāciju, Laura Koutuna uzsver, ja pašvaldība līdz oktobrim nebūs izstrādājusi kaķu mājas būvniecības projektu un nemainīsies pagastu pārvalžu vadītāja attieksme, biedrība vērsīsies pie pārtikas un veterinārā dienesta un organizācijas dzīvnieku policija, lai meklētu iespēju risinājumam. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RTV.